Pirmie grupas instrumenti fani arēnā Rīga ierodas 3 stundas pirms koncerta sākuma. Mēs esam tieši no pulkstens 18:00. Tieši kā atvēra durvis, tā mēs bijām vien no pirmajiem, kas ieradās. Lai varētu vistuvāk? Jā, jā. Tāds bija mūsu šī vakara mērķis, lai tiktu vistuvāk. Instrumenti man jau ir, manuprāt, kopš vidusskolas laikiem. Tātad jau kādi gadi 10 ir sirdī un ir būt uz iepriekšējiem koncertiem. Un, man liekas, tieši iepriekšējos nepaspēju. Tad es pēc tam kodu pirkstos, domāju, ne, šovakar es atnākšu. Un ko gaidāt no vakara? Labu mūziku. Uzlabot noskaņojumu, uzlādējumu turpmākajiem darbiem uz priekšu. Pirmā bija koncertā, tad bija bezmaksā salaspīlī, un pēc tam tad, iemīlējos instrumentam, jā. Šovakar instrumenti atgriežas arēnā Rīga, kuru grupa piepildīja pirms vairāk nekā 10 gadiem sava debijas albuma koncertu laikā. Uzstāties pilnā arēnā Rīga ir daudzu Latvijas mūziķu sapnis un īpašs notikums arī instrumentiem. Runā Rīga. Pareizs laiks. Neaizmirsīsim, ka mēs atrodamies arēnā Rīga. Un arēnā Rīga mēs bijām pirmo reizi 11. Gadā. Un toreiz mums bija tikai viens albums un tikai dažas dziesmiņas, tāpēc taisnībā jābrīnās, kā mums izdevās piepildīt pilnu koncertu ar dziesmām. Bet mums kaut kā tas izdevās. Un pa šiem gadiem ir radušies daudzi jaunie albumi un ir bijuši brīnišķīgi koncerti dažādākajās vietās. Un šeit, es domāju, pārsteidzoši būs arī programma, dziesmu programma, jo mēs tiešām atgriezīsimies dažus gadus atpakaļ senā vēsturē un atgādināsim par to, kur tad mūsu saknes, cik tālas stiepjās īstenībā. Ļoti perfekti, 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 mēs gaidām turpinājumu, vienkārši instrumenti izcili. Jaunais albums, kas ir Runā Rīga, ir nenormāli labs, man ļoti patīk. Tā kā vakardien nopirku biļetes, šodien ļoti, ļoti izbaudu koncertu. Iespaidīgi, es nebija gaidījusi. Cik sen jau fanoji? Nu, ļoti sen, tā kā es biju maziņa, kad mamma man parādīja pirmo reizi. Vizuāli iespaidīgs sākums un ne tikai. Es domāju, ka mēs esam rūpējušies par to, lai būtu gan tā grandiozitāte sajūta, gan iespēja izdejot savu sirdi izkritīt, gan arī, iespējams, aizdomāties, paraudāt, kaut ko saprast, samīļot savu tuvāko un novērtēt to, ka vispār mums ir tāda iespēja piedzīvot koncerts un dzīvot šeit Latvijā brīvībā un mierā. Vita Anstrete, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija. Man bija jāpēc